Ai, var filmēt. Filmē. Nu, te ir interesanti. Latvija, Lietuva, Igaunija. Igaunija stipri ir. Jā. Jā, Igaunija ļoti. Kas tur Latvija? Grantiņš pirmajā. Es jau atpaliek, Igauns jau aiziet. Nu, ir. Steinbergs labs ir. Nu, viss no mainām arī. Jā, redzi, Steinbergs tagad noķert, bet Igauņi stiprāko beigās uzlīk šitās. Mutlī, man liekas, beigās būs. Ā, nu, tur samīns, tur mājās. Nu, pagaidām Latvija, bet viņiem pēdējais ir ļoti stiprs, Mutlī. Nu, tad Latvija. Latvija paņēmsi, ja pareizi nomaļies. Jā. Vai noķers Mutlī? Aizījām! Vēl! Labais! Kas pēdējais? Nu, es domāju...